Viss ir pareizi, ja? Paldies, Haralds. Paldies. Sveicināti. Gribējās teikt labvakar Liepāji, bet labdien joprojām. Un, tas ir fenomenāls skaits, cik jūs esat palikuši uz noslēdzošo daļu, jo visi kārtīgie studenti zina, ka C daļā ir priekšmeti, kur var atnākt uz pirmo un pēdējo lekciju un tik un tā dabūt ieskaitīts. Un, šajā ziņā. Man Liepā ir vienmēr svētki šeit nonākt, un es parasti netiek tālāk par promenādi, un tas ir sasniegums man šoreiz šeit, un parasti es arī mazāk par 3 dienām nespēju uzturēties šeit, jo Liepā ievelk un nelaiž vaļā. Bet šodien pavisam cits uzdevums, tik daudz kolosāli pazīstam cilvēku un kolosāli kompāniju, kur atrasties arī šeit uz skatuves, tā kā es gribētu pateikt paldies arī visiem pārējiem iepriekšējiem runātājiem. Un pagrieziena punkti, kad man uzaicināja Subject Creativity org komiteju uzstāties šeit, man bija tad diezgan liels mūsums, jo 15 minūtes ir ļoti atbildīgs laiks, kurā pateikt kaut ko pietiekami būtisku. Un es vairāk no savas iekšējās balsts skatījos, kas man rezonētu un ļautu pateikt, kā es saprotu šos pieredzes punktus. Un man tāds anglicisms ienāca prātā defining moment, jeb definējoša brīdis, un Haralds jau minēja, tātad lietas, kuras izmaina dzīvi tādā virzienā, ka dzīve vairs nav tāda, kā līdz šim, piemēram, visi, kas nokārto autovadītāju apliecību, zina, ka dzīve tālāk nebūs tāda, kā līdz šim. Kad ienāk pirmais bērns ģimenē, dzīve nekad vairs nav tāda, kā līdz šim. Vai jūs saņemat ziņu par radinieka nāvi vai kādu neārstējumu slimību. Līdz ar to no tā brīža jau sākās transformācijas posms, transformācijas ceļš, kurā nekad nevar ar ātriem lēmumiem, ar ātrām izvēlēm panākt rezultātu. Un tad sākās tāds īpatnējs ceļojums tādā jocīgā telpā. Tāds mīkrēslis iestājās, ja? Ne īsti gaišs, ne īsti tumšs. Un tur no svāra ir gudrības situācija. Un es padalīšos ar 3 tādiem notikumiem savā dzīvē, kas izmainīja un ļāva to transformāciju izdzīvot bez gatavu ideju tirānijas. Ja es lietošu šie vārdu savienojumu gatavas idejas, jo mums ir pietiekami daudz ātro kredītu, ātrās dzīves, ātrās ēstuvas, un ir dzīvē transformācijas, kur nekas ātri nenotiek, un ātrās un gatavās idejas, diemžēl, nedara. Es divus piemērus pateikšu, ir tāds autors Richards Rohrs, iespējams, esat lasījuši, ir latviska tulkota grāmata Ādama atgriešanās, tas par vīriešu iniciāciju un ritualitāti, un tur bija tāds kolosāls brīdis, cik nogalinoši spēja darboties gatava ideja, aborigēnu. Tur bija minēta aborigēna kopiena Austrālijā sensenos laikos, kur jaunos puikas par vīriem rituāli ceļā tā kā ievadīja vīra kārtā, un tad uzdāvināja viņiem cirvi. Un tad viņi tikai drīkstēja sākt to savu īsto dzīvi dzīvot. Un ieradās baltie cilvēki, kuriem vajadzēja būvēt ostas un daudz ko citu. Viņi šos aborigēnus tā kā pakļāva un uzreiz iedeva cirvi, lai iet viņu labā strādāt, tādējādi izjaucot veselu rituālu, veselu pasauli. Ja, tas ir tas, kāda postu spēja izdarīt gatavu ideju. Lūk, un tālajos 90. Kad 93. Gads bija repšik, vēl es atceros, bija mežonīgie 90. Laiks, kad ārzemju radi varēja sākt pēc ilgāku laiku braukt pie saviem radiem, tā bija arī manā ģimenē, un viņi mēģina vest valūtu. Kādreiz, ja. Un maniem vecvecākiem arī atbrauca radi un atstāja valūtu. Un vasarās, kad tu brauc pie vecvecākiem, palika dārzā, tu kādu laiku uzkavējies viens pats mājās, kamēr vecāmām ir veikalā, vēl kaut ko tu dari, tu šurī pa skapiem un pa grāmatām un lēkām pa gultu. Un vienā no šādām reizēm es atradu valūtu. Un ar savu kaimiņu no blakus kaimiņu telpas mēs aizgājām uz valūtas maiņas punktu. Un es varu pateikt, tās bija 40 sterliņu mārciņas, un mums iedeva šādu čupu ar repšikiem pretī. Mēs gandrīz valodu zaudējām abi divi tajā brīdī, un man ir kādi 12-13 gadi. Nu, praktiski pieaudzis cilvēks jau. Un šajā brīdī mēs sapirkāmies visādas Batmanu lellītes. Mēs sapirkāmies rācijas, visus tos polijā ražotos plastmas, visu spektru, ko varēja. Un tik un tā, no tās čupas puse palika pāri. Un, protams, jābrauc ir pie vecās mammas uz dārzu un kaut kur somas tālākajā nostūrī visu šī mantība tiek atrasta. Un man uzdod jautājumus, mēs tur mēģinu izlocīties, līdz tas nonāk pie maniem vecākiem šī informācija. Un tēvs izspēlē kolosālu Conan Doyle cienīgu izmeklēšanu,
nosēdināja man toreiz mašīnas aizmugurējā sēdeklī, lai skatos spogulī, izspied atzīšanos. Un iekārtoja mani strādāt dārzniecībā. Visu vasaru es nostrādāju no maija līdz septembrim dārzniecībā ravēju balandas. Un dienu pirms 1. septembra, kad bija jāiet jaunajā klasē, es braucu pie vecās mammas, noliku rublis rublī to, ko es biju nozadzis, un atvainojos. Pa šo laiku bija notikusi kaut kāda īpatnēja lieta. Man bija iepaticies strādāt. Jā, un kopš tās reizes es strādāju katru vasaru, un man patīk strādāt. Priekš sev. Un es neesmu pieskāries nevienai svešai lietai kopš tā laika toreiz. Un ja es būtu automātiski sodīts vai nopērts ar siksnu, iespējams, es neko nesaprastu. Ja, un šī radošā pieeja, kas ir pilnīgi pretēji gatavam sodam. Ja, soda sistēma arī praktiski ir gatava ideja, un šeit nevajag pārprast. Es nesaku, ka soda sistēma ir slikta, tā sabiedrība funkcionē. Bet šajā gadījumā gatava ideja nestrādāja. Un šis te gājiens no vecāka puses palīdzēja pārvarēt šādu te vienu recidīvu. Ja, tad iespējami sagandāt personību šādā vienā. Dvēseles nosturīkā, kurš, teiksim, saprast, ka zakti ir normāli, piemēram. Ir mums daudz pieaugušies, starp citu, arī valdošo samatos, kas domā, ka tas nav nekas tāds baigas likts joprojām. Un otrais gadījums ir pirmā piedzeršanās skolā. Es biju mazgadīgs joprojām. Es patīsim, 95. 96. Gads. Joprojām mazgadīgs. Un sanāca tā, ka pēc diskotēkas, kas manam gadu gājumam bija dienas gaišajā laikā. Tums ir jaunatnes draugs, vai ne? Un es kaut kā aizkavējos, un mēs tur toreiz, kaut kas, kas tur bija, bet sagrieza nenormāli. Un es aizskatuvēju, nokritu ar zodu pret krēsla atzveltni. Un tagad viss, kas nodarbojas ar sporta cīņu veidiem, zinu, ka, ja pa šajienu vai pa degunu apakšu trāp, tad zilumi ir zem abām acīm automātiski, tā kā rakūnam. Es tāds bišķi iešvillājis ar simetriskiem zilumiem. Bišķiņi pēc norunātā laika ierodos mājās. Māmiņa stāv halātā ar cigareti šinā te. Tā, ja, un es domāju, howdy! Jo, un tēvs, protams, pilnīgi mierīgi sēž virtuvē, ej, izgulies, rītā parunāsim, vai ne? Nu, lūk, un šis gadījums arī bija mani automātiski nesodīja, bet tēvs toreiz rakstīja grāmatu par narkomāniem. Un viņam kāds paziņa uz goda vārdu bija iedevis, bija tāda narkomānu rehabilitācijas sistēma kā DATOP, kur viena no terapijas metodēm ir, ka šie nelaimīgie cilvēki raksta grēksūdzes, kā viņi pirmoreiz pamēģināja, ko tas ar viņiem izdarīja. Un viņi rokraksto šīs vēstules biedevas tēvam priekš romānu datiem. Un bija pirmais kompjūters mājās, un tēvs man piedāvāja nopelnīt. Viņš saka, reku, čup ar papīriem, šeit ievada man tos rokrakstus kompjūterā, un tad es tev tur samaksāšu, ko tu tur rādas, jaku gribēja vai ko. Ja? Un es divas nedēļas rakstīju un lasīju briesmīgākos stāstus pasaulē, kā tas ir nolemtāko cilvēku stāstus. Un tikai daudzus gadus vēlāk es sapratu šo gudro, šo radošo negatavās idejas pieeju tēvam. Viņš manī iekodēja precīzā brīdī pateikt pareizi brīdī nē. Ja? Uz sodāmības, uz vainas tāda fona es lasīju, atnākdams piedzerdamies no disenes, es pēc tam rakstīju kompjūterā narkomāna atzīšanās par to, kāds posts tas var būt. Tā ir tā otrā lieta, kur gatavā ideja nestrādāt. Un trešā, kas ir vislielākais un nesenākais, mans tāds, es varētu pat gribētu teikt, tāds paradoksāls notikums manā dzīvē. Man ir divi bērni un kolosāli skaista sieva, un mēs esam precējušies tagad, bet pirms pāris gadiem tā varēja nebūt. Bija tāds brīdis, kad mēs apsēdāmies uz dīvānu un teicām, viss šķiramies. Un tas ir skautrs brīdis. Daudz klātesošie noteikti var atpazīt arī savās dzīvēs tādu mirkli, kad iezogās pelēcība attiecībās un tu staigā kā divi rēgi ilgstoši. Bērni nejūt, bet jūs jūtat. Jūs sākat dzīvot atsevišķās istabās un atsevišķās apziņas sadaļās. Un pēc šī notikuma man pirmajam tā pendele atnāca atpakaļ, iesit pa pakausi un es sapratu, ka ne, ka tā ir milzīga kļūda, bet dāmas sapratīs, ka ja sieviete ir pieņēmusi lēmumu, tas ir praktiski neatgrieziniski. Ja sieviete tev vairs nemīl, tad tu vari izstiepties un sarauties. Nu, tad es sāku izstiepties un sarauties.
Tas bija skaudrs brīdis, tas bija tāds milzīgs kritiens, ilgstošs. Es pat zaudēju ķermeņa svaru 10 kg. Te jau tā nekā nav, vai ne? Un es sastapu ļoti daudz cilvēkus, daudz palīgus, arī garīgus. Un tad es saprotu, ka kaut kas ir šausmīgi salaists dēlī iekšēji. Un tad, kad tu redzēji, ka tā transformācija ar tevi pasakainas lietas, paradoksālā kārtā tu cieti, tev ir sāpīgi, bet kaut kas mainās. Nevis tu to maini, bet maiņa notiek. Tu esi ļāvis šai transformācijai, šim pagriezienu punktam darīt savu darbu. Un man dāma man pieņēma atpakaļ. Mēs pēc gada aprecējāmies. Ja? Un tagad mēs zinām katrā pagriezienu punktā, kurā atkal ir šis te ego kampējs, kurš visu laiku atrod izdevību tev atgādināt, tu taču tomēr vari savārīt sūdus vēlreiz. Ja? Tajā brīdī mēs zinām, ka mums jāstrādā kopā. Un to es savā dzīvē saucu par atgriešanos ģimenē. Šī situācija man atgriezas ģimenē un parādīja, ka es neesmu svarīgākais savā dzīvē. Un to vīrietim ir saprast ļoti, ļoti grūti. Ja? Man līdz šim brīdim vēl ir problēmas brīžiem. Pilnmēnesī. Twitterī. Ja? Un ja mums jāatsaucās un jābārstās ar citātiem, Rainis teica pārkalt sevi. Ja? Jungs lietoja to kolosālo iedzenu liminālā telpa, kurā tu uz atpakaļ vairs nē, bet uz priekšu tu nezini, kas būs. Jāturpina iet. Un mans ārkārtīgi labs dzīves draugs, skolotājs un palīgs Juris Rubens, ar ko es satikos šajā skaudrajā laikā. Viņš man daudz mācījis un viņš teica, Gustav, tā greznība, tā ka tu nevari, ka nav kur likties, ka jārāpo pa sienām, tev kā cilvēkam ir viena kolosāla iespēja izturēt. Es teicu, paldies. Un tajā mirklī tev jau uzkrāju tik daudz, cik tu vari pamest. Un, redziet, izturēt ir atslēgvārds, jo es neesmu dzirdējis, ka mēs sakam, cik labi izciests vīns, vai ne? Mēs sakam, labi izturēts vīns. Ja, un tā izturēšana ir kolosāls transformācijas brīdis. Ja tu maiņai ļauj pieredzēji krāties, ja tā mirkļa gudrība tev ir tik daudz, lai nemestos gatavo ideju valgos, tu vari iegūt kolosālas lietas pēc tam, kā piemēram laulību, ja, šajā gadījumā. Un, ja, es šai runai gatavojoties satikos arī ar savu kolosālo pasniedzēju, kas man universitātē no sākuma neusticējās, bet pēc tam mēs kļuvām draugi, Skaidrīti Lasmani. Viņi mēdz dēvēt arī par ētikas guru. Es par sevi laikam tā nekad nevarēšu pateikt. Un mēs daudz runājām par pieredzes risināšanu acu priekšā. Nu, kā mēs attiecamies pret mirkli, kurā mēs dzīvojam? Ja? Kā mēs viņu risinām? Un tā gatavo ideju bīstamība ir tik kolosāla un viltīga šobrīd. Viņa uzgluna no visām pusēm. Tev piedāvā visu ātri un uzreiz. Bet mūsu tajās īstajās vietās, kuras mēs mēģinām aizmēst ar izklaidi, ar kino, ar plebejiskiem teātriem un nebūtiskām sarunām pie izciesta vīna glāzes. Ja? Aiz tā viss stāv cilvēks, kurš teju paliks vientuļš un teju sačakarēs dzīvi sev un pārējiem. Un mums ir iespēja izglābties. Mums ir iespēja izglābties. Un ja jārunā tādos mazliet objektīvos tā kā algoritma tādās toņkārtās, redziet, ar mums ļoti viegli manipulēt tad, ja mēs padodamies tādai dualitātei impulsu reakcija. Mēs uzreiz reaģējam. Mūs apsauc, mēs reaģējam. Ja mūs aicinam, mēs reaģējam. Bet ja starp impulsu un reakciju ieliek kaut milisekundi vērības, mēs ietaupītu tik daudz nevajadzīgu negāciju. Arī pret sevi. Man ļoti patīk, kā viens psihoterapeits teica, ka agresija pret sevi ir vēl lielāks egoisms nekā sevis cildināšana. Ja, un tad šajā gadījumā es gribētu šo algoritmu tā kā dot, un es mēģinu, man nesanāk, man ļoti bieži itsevišķi satiksmē, itsevišķi pilnmēnesī, itsevišķi Twitterī. Man nesanāk, bet es cenšos. Es cenšos, tā kā, ja kāds ir no manas nevērības un no manas nesavākšanās cietis šajā zālē, es atvainojos šeit un publiski. Un vēlreiz atsaucoties uz manu kolosālo skolotāju, vienu no, uz Juri Rubeni, viņš teica, ka ir jābeidz ap sevi nodarboties, ir jāsāk ar sevi strādāt. Paldies!
Gustavs Tarzans, labi izturēts runātājs. Paldies, izcietāt, paldies.